Ja lielā raža novākšana jau ir beigusies un kombaini vadītāji var pelnīt atpūsties, tad lielā labības pārvadāšana pa dzelzceļu rit pilnā sparā. Lai nogādātu šī gada kūlumu uz Latvijas ostām, dzelzceļniekiem ir ko iesvīst. Augustā pārvadāts teju divreiz lielāks vagonu skaits nekā iepriekš prognozēts. Jau šobrīd skaidrs, ka prognozes būs būtiski pārsniegtas arī šomēnes. 3600 vagonu, jeb vairāk nekā 60 pilni kravas vilcienu sastāvi, tik daudz labības augustā pārvadāts pa Latvijas dzelzceļa sliedēm. Tā kā liela daļa pārvadātās labības nāk no Latvijas laukiem, uz graudu rēķina krietni pieaudzis arī iekšzemes pārvadājumu apjoms. Salīdzinot ar pērno gadu, tas pieaudzis teju uz pusi. Jāsaka, ka pārvadātiem graudu miltu produktu apjomiem pa Latvijas dzelzceļu pēdējo gadu laikā ir stabila tendence pieaugt. Aizvadīto 5 gadu laikā tie ir vairāk nekā trīskāršojušies. Ja 2013. Pārvadāts vien nepilns miljons, tad pagājušajā gadā pa sliedēm transportēti jau teju 3 miljoni tonu labības.